Un Latvijas Jūras uzbrukumā vēl viens metiens Daugaviņš. Vārtiņš! Kas par Daugaviņš no Jāņas Prukta piespēles. Nu, viss pagaidām rīt ļoti jauki. Droši kā teicām, pirms spēles, kad jāgūst ir ātri vārti. Pašlaik notiek... Ko es gribu ieraukt? Apsprieta kaut kāda video, bet šeit nu nav ko skatīties. Tīri gūti vārti un Itālijas komandas... prasība pēc video atkārtojuma ir nepamatota, tā ka viens pret nuli Latvijas izlases izvirzās vadībā, jo... Gan nu liels problēmas, sagādēja šis metiens ar gramatājiem. Juris Štāls! Štāls! Pat var izdarīt metienu! Tur Gints Mēja jau bija vārds priekšā, un arī tomēr nonāk pie Ādama Ruso, Kiskrazabosko un Plastīno. Jā, nu ļoti aktīvs bija iepriekšējās divās spēlēs, gan zaudējumā pret Kanādu, gan arī... Zaudējumā pret, nu, diemžēl viens pret viens šajā brīdī. Diemžēl gaiši recesi izrādījos, un rezultāts jūs viens pret viens. Pat tā brīvāk sākām jūties, Itāļi māks spēlēt, skatāmies neprecīzi piespēli. Caur apmalu, ko runā, jāspēlē vienkāršāk caur apmalu uz priekšu. Šī viegla prātība maksāja dārgi, jau Jākaps Rēdliks teica uzbrukumā. Edgars darīja, ko varēja, bet Egers izlīdzina rezultātu viens pret viens. Aleksandrs Egers uz pirmo maču šajā čempionātā viņš netika pieteikts, bet otrajā spēlē jau bija laukumā. Un tagad trešajā mačā Aleksandrs Egers no Sousas piespēles gūst vārds vietu. Pagaidīt, te gan piespēle nepratīs Jākubam Rēdlesam, un tāpēc šis tās samocīts uzbrukums sākums. Un atkal esam Itālijas. Aizsardzības zonā, un Sīrievs aiz vārtiem, piespēlē ar priekšā, kas par vārtiem, divi pret viens, Saša Ņiževīs gūst vārtus. Ādams Ruso, nespēja pārceļ, ko izpildīja. Esam Armīns Helpers, te vārts tālā stabīt, kā redz Ņiževīs, kā redz, paskatās, kur rip, un tagad nezinu, ko viņš saka itāļu valodā, bet rezultāts par prieku mums un jums, 2-1 Latviju vadībā. Jā, nu, un arī rezultīvu piespēli Georgijam Pujacam, un Georgijas Pujacs kļūst par rezultatīvāko spēlētāju Latvijas valsts vienībā. Patnieks nāk palīgā un izdodas... Karstums! Karstums! Vārtu! Jāuzteic Ruso. Viss trešās trešdaļas sākums, 2-1 esam vadībā. Latvija vairāk, Maņiževīs. Pujacs! Labs mētiet vārti! Treči, 3-1! Beidzot, vairākumā gūstam vārti. Cīņas par, redzam, šitās riskāņas nedaudz piespēle, bet labi atļauj Pujacs meties, bet trīs spēlētāji esam vārti priekšā. Pat četri spēlētāji vārti priekšā gandrīz vai. Tad visi devās uz vārtiem. Lielai un lielais vairums vārti mūsdienās gūst tieši šādā stilā. Līdz metienām uz cīņu vārti priekšā un arī reķis 3-1. Nu, ļoti vajadzīgi vārti trešās trešdaļas sākumā. Dodas. Uzbrukumā un piespēlē mums uz vārtu priekš, tas nozīmē Dušēnam vai Stenkosam vārtu priekšā vienkārši ir jāatrod. Un tagad neliels pabaktīšanās tur Ramuzers ar Jākabu Rēdliku. Tur Fontanīvis, Reķis un Jānis Prūks piespēlē Karstums 1-1. Karstums 2 minūtes. Jābūt soda metienam. Soda metiens, jā, soda metiens. Tāds saudavīgs hokeja būlītis. Divas soda metiena bija pret Sloveniju un arī Ņiževīs met pirmo nēmetu otro pretīgi. Nu Ņiževīs pret Ruso. Ņiževīs! Vārtu nav tomēr, vārtu tomēr nav. Jākaps Rēdliks. Pujams. Saglabā arī Itālijas uzbrukuma zonā. Un vārti. Skandēla gūst vārtus. Nepareiz pieņemtu lēmumu, bet viens rikošais cīņa tālāk. Edgars arī gribēja izsist ripu skandēlam, lai viņam tas neizdevās skandēlam, lai viņam skandēlam jau. Rezultāts atkal ļoti slidens. 3-2, trešā trešdā Latvijā vadībā pret Itāliju. Meja. Labu piespēlu! Nedaudz neaizsniedzās mūsu 4. Maiņas centru uzmetēs līdz ripai. Bija veiklās un uz priekšu dodas itāliešu. Viņa rīcībā vēl 6 minūtes, nedaudz mazāk, lai izlīdzinātu rezultātu. Viegls metiens uz vārtiem. Atkārtējumā redzam augsts metiens un
ar grūtībām atvēra rips, Edgars Masājs. Kā mēs teikt, par divām epizodēm vienu. Nu tagad liels Kispēl vārti! Kaspars Zaugaviņš otrie vārti šajā mačā, bet Kaspars piespēli. Skatāmies plašas tiesas, kur Daugaviņš atdod piespēli. Nu jāsaka, šis ir pilnīgi noteikti maizdarbs. MVD tieši tāpat finālā spēlēja vairākumā pāris reizes. Mēģināja pret Kazaņas Bars komandu un tur visam smēlē tik izvirzīts to Benkot. Viņam šis neizdevās. Šī izspēle, bet šoreiz redzam visvanāk ļoti, ļoti saulaicīgi. Piespēlēja augšā, saulaicīgi ieslidojās Daugaviņš, angļu vārds timings. Arī tagad ir vēl minūte un 10 sekundes jāspēlē. Strasa Bosko uzmaģins vārdu priekš, tur pie Skandelzēk pie Rīgas. Neredzēja Rīgas vispār Edgars Masājs, slēpka pujets patraucēja Egeram. Edgars Masājs skatījās vispār citā virzienā. No, Karsums uz tukšiem vārtiem dodas! Nebūs vārti, būs! Mārķis Karsums būs piektos vārtus un nopūšas 51 sekundes ir mača beigām Latvijas līdzjutēji šeit arēnā. TAP arēnā Mannheimā un pie televīzijas ekrāniem. Latvija 15. Gada būs pasaules čempionāta A grupā.